Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir ar mums visiem Trīsvienības svētkos. Ieklausīsimies vārdos no evaņģēlija, kas šiem svētkiem paredzēti, no Jāņa evaņģēlija 16. Nodaļas, kur Jēzus tā saka. Man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Bet kad nāks viņš, patiesības gars, viņš vadīs jūs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis, bet runās to, ko dzirdēs, un pasludinās jums visu, kas nāks. Viņš pagodinās mani, jo viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums pasludinās. Viss, kas pieder tēvam, ir mans, tādēļ es jums sacīju, viņš ņems no tā, kas ir mans, un jums pasludinās. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu. Lūdzam, svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Tā nav nejaušība, ka nākamajā svētdienā pēc vasaras svētkiem mēs svinam Trīsvienības svētkus. Ļoti ātri tas, kas sākās vasaras svētkos, rada tādu kopību, attiecības un sabiedrību, kurā pirmo reizi tādā veidā atspoguļojas paša Dieva būtība, paša Dieva sirds. Un tas notiek ļoti ātri, un to arī simboliski apliecina šī viena nedēļa starp vasaras svētkiem un Trīsvienības svētkiem. Un tas notiek ātri ne tikai tāpēc, ka vasaras svētkos piedzima, kas patiesi liels un jauns, bet gan arī tāpēc, ka visiem kļuva skaidrs, kas vasaras svētkos nomira un beidzās. Tas ir arī mans šīs nedēļas atklājums, jo tādā veidā es nekad vēl uz vasaras svētkiem nebiju paskatījies. Par to runājām jau meditācijas vakarā trešdien, bet vēlos tam pieskarties arī šodien un to izdalīt ar jums visiem. Patiešām pēc Pētera pirmās prediķa vasaras svētkos visiem kļuva skaidrs ne tikai tas, kas te dzimst, bet arī tas, kas mirst. Vasaras svētku dienā vecās derības baušļu došanas svētki tiek aizvietoti ar evaņģēliskajiem vasaras svētkiem. Taču tā jau nebija tikai vienkārša svētku nomaiņa, tā ka iepriekš svinējām 7., nu tagad 18. Novembri. Nē. Tas, kas notiek vasaras svētkos, tur viena baznīca, viena reliģiska, garīga, sabiedriska kopiena, draudze mirst, bet pavisam cita dzimst. Nākamā nedēļā pie mums draudzē viesosies grāmatas Dievs 9.0 autors, vai Dievs 9.0 autors, mācītājs Tilmans Haberers. Būs īpaši divu dienu seminārs, viņa grāmatas atklāšana, viņu mēs arī dzirdēsim nākamās svētdienas dievkalpojumā te. Mēs daudz domāsim, runāsim un arī pieredzēsim dažādas cilvēka un sabiedrības attīstības stadijas, kurās galvenais noteikums ir tāds, ka nākamā stadija nevar līdz galam izveidoties un nostiprināties, ja jēgu un nozīmi nav zaudējusi iepriekšējā. Vienlaikus no iepriekšējās, paņemot līdz labāko, kas tajā bija, tam kļūstot par pamatu, uz kā veidojas jaunā stadija. Un tieši par to ir arī vasaras svētku, un no tā izejošais Trīsvienības svētku stāsts. Vasaras svētki ir kristīgās baznīcas dzimšana. Bet šī dzimšana ir process, kas ir saistīts ar tā miršanu, kas bija līdz tam. Mēs katros vasaras svētkos esam alaži runājuši par kristīgās baznīcas dzimšanu, mēs sakam dzimšanas diena, bet iespējams tā arī līdz galam, līdz mīlēm neesam apzinājušies, kas tieši vasaras svētkos nomirst, un ka bez šī miroņa atrašanas, apzināšanās, atvadīšanās, apglabāšanas, izsērošanas par viņa nāvi nemaz nav iespējams nonākt Trīsvienības svētkos. Jauna dzīve
jaunas attiecības var nostiprināties tikai tad, kad esam atraisījušies no tā, kas ir aizgājis, ko esam zaudējuši, ko mums šajā gadījumā Jēzus ir skaidri un gaiši atņēmis. Ja tas nenotiek, mēs vienmēr paliekam ar vienu kāju vecajā un tikai ar vienu jaunajā. Un tas vecais mūs velk atpakaļ. Tas ir kā tāds piķis, no kura Bābeles torņa cēvāja taisīja ķieģeļus, kurā iestiguši mēs gan ar vienu kāju esam jaunajā evaņģēliskajā kristīgajā, taču uz priekšu netiekam. Un kādreiz ir tā, ka jādara, kā darīja Šuriks filmā par operāciju I. Jāizkāp no saviem zābakiem ārā un jāatstāja tos, kur tie iestikuši. Varbūt tās arī ir tās vietas, par kurām Jēzus saka, man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Vasarsvētkos Dieva gars atklājas tāds, kādu mēs to nekad iepriekš neesam pazinuši. Tas ir gars, kurš nevis novelk robežu un nelaiž pie sevis tos vai citus cilvēkus, bet gan bez nosacījumiem iekļauj visus savus cilvēkus savā draudzē un baznīcā, savā sabiedrībā, savā mīlestības un akceptēšanas lokā. Gars, kurš nevis prasa un sagaida, bet dod un atver. Šāds gars vasarsvētkos ieplūst Jēzus mācekļos, vai viņi šo evaņģēlija garu izlietu visai pasaulei un pasludinātu brīvību no grēka vāsta un atvērtu visas robežas, ar kurām cilvēki Dieva un savā vārdā ir atdalījuši vienus no citiem un citus no pārējiem. Dzimst draudze un baznīca, kura domāta visiem. Un ja es saku visiem, tad es tieši to arī domāju. Un visi mūsu iebildumi, paziņojumi, norādīšanas ar pirkstiem, vainu uzrādīšana, apsūdzības ir tikai atrunas, kas mēģina aizkavēt to, kas kopš pirmajiem kristīgajiem vasarsvētkiem ir kļuvis neaizkavējams. Svētā gara izliešanās pār visu radību, pār visiem cilvēkiem, visus viesmīlīgi aicinot pie sevis, vai kādi tie arī nebūtu, jo vairs nav neviena, kuram nebūtu vieta Dieva valstībā. Vairs nav neviena, kurš būtu necienīgs. Bet pavisam noteikti daudz ir tādu, kuri joprojām ne par kādu naudu negrib sēsties pie galda kopā ar tiem, kurus Dievs pats aicinājis un ielūdz. Tas gan ir ties. Vasarsvētkos garu saņem visi, bet līdz trīsvienības svētkiem daži vēl nav nonākuši. Bet vēl ir laiks. Vēl ir žēlastības laiks un Dievs savā valstībā spiež iekšā visus, arī tos, kas uz vilceļiem un sētmalēs vai kur citur ceļ savus Bābeles torņus, izdāv vapiņus vai publicē postus. Vasarsvētkos mēs ieraugam rezultātu tam, kas sākās Ziemassvētkos un notika lieldienās. Cietums ir vaļā un viss ir brīvi. Un atkal, ja vaļā, tad vaļā. Un nav tā, ka pie grēku cietuma durvīm mūs vai kādus citus sagaidītu kvalificēta izvērtēšanas komisija, kas spriestu tiesu par to, cik tieši brīvi mēs tagad vai kādi citi esam. Cietuma durvis ir vaļā, un tas nav tā kā padomu savienībā, kur tevi tāpat pēc tam ne skolās uzņēmi, ne labu darbu deva, ne arī dzīvot ļauj, kur vēlies. Cietums ir sagrauts, jo tā atvērtās durvis ir arī Dieva valstības, draudzes un baznīcas durvis, kurai tiek prasīts uzņemt bez kādām ierunām un atrunām ikvienu kā savējo un spēt runāt un izpausties tā, ka visi visus uztver un sadzird, kā dzimtajā valodā runājošus, kā savējos. Ir tikai savējie, nav vairs neviens svešā. Vasarsvētkos mirst baznīca, draudze un sabiedrība, kuras balstās tiesāšanā, vienu izcelšanā, citu noliekšanā, nosodīšanā, apsūdzēšanā. Mirst tāda kopiena, kurā ir kādi, ar kuriem tā nespēja sēdēt pie viena galda un dalīties maizē un vīnā, sirdī un veselē. Un tā arī ir robežšķirtne starp veco un jauno derību, starp bauslības draudzi un evaņģēlī draudzi.
Jēzus teica, man vēl ir daudz, ko jums teikt, bet šobrīd jūs to nespējat nest. Un tas nozīmē, nekas jau nav beidzies. Vasaras svētki iezīmē sākumu vienam miršanas procesam un dzimšanas procesam vienlaicīgi. Labākais, nozīmīgākais, kā tāda esence baušļi, paliek un kļūst par pamatu un sākumu evaņģēlijam. Taču ne bauslība, bet evaņģēlijs ir tas, kas nes cilvēkiem tagad piederību, dziedināšanu, mieru, pieņemšanu un debesis. Vasarsvētkos pamana, cik ļoti baušļi paši par sevi ir dzīvot nespējīgi. Tāpēc svētais gars pārspēj vecās derības raugu un spiež mums mūs apglabāt un atvadīties no tādas dzīves, sabiedrības un kopienas, kas nosoda tiesā pārmet uz tādu nosacījumus un aicina mūs ieiet trīsvienības svētkos, kur mēs svinam to, ka visi var būt kā viens un tomēr katrs ir tāds, kāds tas ir. Trīsvienības svētku lielais mērogs, jo viņā ir daudz kas tāds, ko mēs nespējam grūti nest. Šis lielais mērogs mūs konfrontē ar mūsu ierobežotību un grēcīgumu. Mēs patiešām, un tas bija ļoti pareizi, ka mēs dzirdējām sākumā par Dieva varenību, jo mēs patiešām daudzjādā ziņā joprojām esam necienīgi. Stāvēt šī varenā Dieva priekšā, nespējīgi aptvert viņa vareno mīlestību un izplatīt viņa vareno mīlestību pret visiem. Mēs vēl žņaudzamies, mēs vēl iespītējamies, mēs vēl no šīs mīlestības atgrūžamies. Tāpēc trīsvienības svētki nav ļoti patīkami svētki, kuram gan patīk dzirdēt vārdus, ka ir vēl daudz kas, ko mēs nesaprotam, ko mēs nevaram nest, ko mēs nevaram pieņemt. Bet šis kaut kas ir svarīgs. Tas ir eksistenciāli svarīgs mūsu ticībai, bet mēs vēl ne visi un vienmēr esam gatavi. Daudz, kas mums jau ir pa grūti. Un tomēr mēs esam skolā, un skola ir viena. Un reiz visa pasaule, visa draudze un visa baznīca izaugs līdz tam, ka evaņģēlijs un nekas vairs cits tiks sludināts visā pasaulē un kļūs par augu, kas pasauli saraudzē par Dieva valstību. Tā tas būs, un nekas to nespēja aizskavēt. Un ticība tam nav tikai ticība tam, ka tas tā būs, bet arī, un jo īpaši tas, ko mēs katrs un visi kopā varam evaņģēliju labā darīt pat tad, ja mums būtu tādēļ jācieš, jāpiedzīvo vajāšanas, sāpes vai atraidījumi. Jo nav jau tā, ka mēs neko nesaprotam. Kaut ko jau mēs saprotam. Skaidrs, ka ir lietas, kuras mums paliks neatbildētas, savādas, īsti nepieņēmamas, līdz mēs visi sēdēsim Dieva valstības kāzu mielstā, kas ir ar tiem vai šitiem, ko nozīmē tas vai kas cits. Taču Jēzus saka, nāks viņš, patiesības gars, viņš vadīs jūs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis, bet runās to, ko dzirdēs un pasludinās jums visu, kas nāks. Nevis labāk un precīzāk vārdi, nevis labāk argumentēti, argumenti vai pierādījumi ienesīs skaidrību, bet gan pieredze un dzīve. Šis patiesības gars nerunās no sevis, bet runās to, ko dzirdēs. Tā būs vēsts par to, ko Dievs caur daudziem un dažādiem cilvēkiem darīs savas valstības dēļ. Un nevienmēr mēs būsim tie cilvēki. Bieži, un visbiežāk tie varbūt būs kādi citi, pie kuriem Dievs darīs. Tie, kurus mēs uzskatījām par Dieva atstātiem, novādētiem, spitālīgiem, grēciniekiem, tie, kuri bija kļuvuši par grēkāžiem, kuri bija bez auguma un košuma, ka mēs uz tiem raudzītos, bez paskata, ka mums tie patiktos, tādi, no kuriem apsvēp seju nicināt un nepar ko neturēt, bet viņi uzņēma uz sevi mūsu tiesas un apsūdzības, līdz tas viss kļūp par evaņģēliju vēsti, kuru pasludina mums patiesības gars. Trīsvienības doktrīna
ir mūsu prātam neaptverams, izaicinošs, provocējošs cilvēcisku attiecību, sabiedrības, draudzes un baznīcas modelis. To aptvert var nevis ar augstiem IQ rādītājiem, bet gan ar evaņģēlija vēstīju atvērtu sirdi. Trīsvienība ir galēji praktiska doktrīna, tā nav nekāda filozofija. Tā ir galēji praktiska doktrīna, kas izraisa kristīgā cilvēka dzīvē radikālas konsekvences. Patiesībā tieši trīsvienība arī pa īstam rada kristīgo cilvēku. Neviens nevar ieiet Dieva valstībā neatdzimis šajā garā, kā Jēzus kādā naktī teica Nikodēmam. Šis gars arī ir pats Dievs. Dievs ir gars, kā Jēzus teica nepazīstamajai samariešu sievietē pie akas. Un to viņš teica no šī gara, jo jebkāda citādi tur nekāda saruna nebūtu iznākusi. Citi gari šo sievieti vienkārši būtu patriekuši, bet Jēzus gars pieņēma. Un tāpēc svarīgi apzināties, ka tas ir kaut kas, ko arī mēs paši nevaram uzmunsterēt. Vasaras svētki un no tiem izrietošie trīsvienības svētki ir pilnīgi Dieva iniciatīva. Kā mēs jau pirms nedēļas runājam, gars nāk piepeši, pēkšņi. Tas netiek radīts ar svecēm un skaistu vidi, mierīgu balsi, smukām smaržām. Jēzus šo garu mācekļos dveš no sevis, un mēs esam aicināti dvest tālāk. Vārdos, darbos, bet arī kādreiz patiešām dvest. Mācoties apkamt un noskūpstīt tos, kurus citi gari patriec un nozākā. Tieši tas un nekas cits ir Dievs. Jēzus saka, vārds, ko es jums saku, es nesaku no sevis paša, bet Tēvs ir vienmēr manī un dara savus darbus. Trīsvienības svētki mums atklāja jaunu sadarbības, pieņemšanas, sadzīvošanas modeli, iespēju visai cilvēcei. Draudz un baznīca, kas iekļauj sevī visus. Ja vasaras svētkos Dieva gars radīja spēju runāt un izpausties tā, ka katrs tajā varēja to pieredzēt kā savu dzimto valodu, tad nākamais solis ir spēt kopā tiem partiešiem, mēdiešiem, elamiešiem un kas dzīvo Mezopotāmijā, Jūdejā un Kapadoķijā, Pontā un Āzijā, Frīģijā un Pamfīlijā, Ēģiptē un Lībijas novados uz Kirēnas pusi, un še uz dzīvi apmetušies romiešiem, jūdiem, prozelītiem, krētiešiem un arābiem svinēt vienus svētkus. Un tie ir trīsvienības svētki. Nevis vairs tikai tēvs vai tikai dēls vai tikai svētais gars, bet gan tēvs un dēls un svētais gars pat bez jebkāda komata pa vidu. Trīsvienība nav galējā un beidzot pabeigtā Dieva definīcija, pie kuras visas diskusijas beidzas. Skaisti izstrādāts, nosvīpētsais tiku vitrīnas paslēpts briljants, bet gan durju pavēršanās uz Dieva bezgalību. Pieredze sākums par viņa neierobežoto mīlestību, žēlastību, piedošanu. Un tikai tā atklājas Dieva godība, tādā dzīvē, kur viss ir kā viens, un tomēr katrs var būt tāds, kāds viņš ir. Tā ir Dieva valstība, un tādai arvien vairāk ir jāmācās būt katrai kopienai, katrai draudzei un katram cilvēkam. Jā, arī katram cilvēkam. Kā iekļaut sevi šajā dejā, kurā griežas Dievs sevī un kopā ar mums, kā iekļaut tajā dejā visu, kas ir mūsu dzīve? Kā iekļaut pagātni, apzinoties to, paņemt to līdz, godāt, cienīt, mācīties no tās, nebaidīties no tās, neapsūdzēt, neizsmiet to, nenicināt, bet iekļaut. Kā stāvēt droši un stingri šodienā, iekļaut šajā dejā šo brīdi un to, kas tu esi izveidojies no savas pagātnes, un ļauties arī nākotnes ietekmei un tam, kas vēl tikai būs. Ja dzīve negriež šajā trīsvienības dejā, ja tajā neiekļaujas pagātni, tagad un nākotni, tā vienmēr iestrēgst vienā no šiem trim un līdz ar to zaudē savu kustību, jēgu, būtību, ceļu. Vasaras svētku gars dod šai dejai izšķirošo iekustinājumu, bet trīsvienības svētkos mēs jau redzam, kā tas virpuļo, kā griežas. Mēs redzam šo deju, kas nevienu un neko negrib atstāt malā. Jo katram cilvēkam un katrai draudzē un baznīcai nav lielāka uzdevuma, kā tikt no vasaras svētkiem uz trīsvienības svētkiem
Un tad, ja pat tas kaut mazliet ir izdevies, vest šajos svētkos ikvienu, kas gadās pa ceļam.